Radio SVH rīta šovs. Tik, tik, tik. Tavs pozitīvo emociju kāpinātājs. Nu, pavisam cits līmenis šim rītam pacēlās uzreiz tajā brīdī, kad ieradās citi zēni. Labrīt. Nu, pateikšu godīgi, jautājumus speciāli negatavojām, jo jūs esat tie, un prāti vētra dara ļoti līdzīgi. Ienāk un viss pārņem studiju un paši izstāsta, kāpēc atnāca un ko atnes. Mēs ar Sandēm, tas jautājums, ir kārtīja. Jautājums tu neskatojies, filmēšana neieradies. Mēs vienkārši nespējam atbildēt jautājumiem. Jā. Bet nē, mums ir šodien jaunumi, bet patiesībā tie jaunumi ir galvenokārt un tikai un vienīgi saistīti ar šodienas lielāko notikumu. Pulkstens 11.45. Visi, visur, visā pasaulē slēdzam iekšā savus televizoru ekrānus vai laužam ārā durvis Manilas arēnai un dodamies atbalstīt Latvijas basketbola džekus viņu lielajā spēlē. Starp citu, mēs esam mazākā valsts. Pasaules vēsturē, kas ir iekļuvusi ceturtajā finālā. Jā, pasaules kausā vai olimpiskajās spēlēs. Jā, taisnība. Māsi, bet jaudīgi, redzīt. Un tas pavisam kā tā kā Jānis. Jānis zin, kāds ir. Hei, es to brīdī... Es to brīdi iztēlojos tā kā filmās, kur iebrūk citplanētieši, un tad pēkšņi visa pilsēta apstājas, jo visos televizoros, kas ir izlikts skatlogos, rāda tur to breaking news, sižet, un pilnīgi visa pilsēta ir apstājusies, izkāpuši no mašīnām. Es ceru, ka tā būs 11.45, ka pilnīgi visa pilsēta būs mierā, un visi skatīsies. Un arī skolām vajag piedāvāt variantus, kā pielāgot savu mācību programmu šodien basketbolam. Mums sūtīja, ka Jelgavā būs sporta zālē lielais ekrāns. Un tā matemātikas daudzās. Stundā var skaitīt, piemēram, pirmajās skaitīt klasēs. Rezultātu. Lielākajās klasēs jau var kādas advancētas statistikas rēķināt. Roberts kaut ko pretēj, Roberts. Nē, es gribēju vienkārši. Es pēc tā, kur es sēžu un divi džeki. Jūs atnācāt, jūs apaļvies. Atnāk cits zēt. Tiem, kas grib skatīties basketbolu, bet viņiem šobrīd nav iespēja, mēs piedāvājam visādi veidu attaisnojumus. Tā kā... Plaša spektra attaisnojumi. Vērsties pie citiem zēniem. Vai jūs alaži esat bijuši basketbola fani? Tāds ir jautājums. Mums basketbols vispār nepārāk. Tikai, kad sāka veikties. Nē, man teiks, reku Dagnis ikdienā spēlē. Jā, nu aiziet ziedonīt, pabumbot vai ne, tā ir tāda klasika. Bet nu vairāk tāds hobija līmenī, bet hobija līmenis jau ir principā, kā mēs vairums aizraujamies ar kaut kādām sporta lietām. Bet atbalstīšam gan mums ir profesionāli. Profesionāli līmenī. Pēc balss var dzirdēt. Cikā, man augums pateica priekšā to, ka vecīt nav lēms būt par basīšu spēlētāju, bet... Uz divāna augums netraucē. Jā, uz divāna tas netraucē. Bet, kungi, runājot par kompozīciju, un tur, Robert, es tev tomēr aicināšu atpakaļ, jo tu esi mūzikas autors, vai pavisam jaunai dziesmai cits līmenis, un es gribēju pajautāt, kā bija, teiksim, atbalstot mūsu komandu, saprati, ka te prātā sāk skanēt kaut kāda melodija, vai arī Jānis atnāca ar tekstu un teica, Robert, uzliec kaut ko apakšā. Mums vispār, mēs jau tā kā vienmēr mūsu dziesmiņas topties nomadnēs, mēs jau tur visi tā, viens atnāk ar tekstu, viens ar melodiju, un tad mēs tur visi kopā kaut ko samaisturējam, bet šitas bija tās, kur mēs jūtām, ir tā, jūs noteikti dzirdēsiet, tas ir tā viena daļa, kur, nu, tā kā nepārprotam izklausās, ka ir tā kā dauza basketbola bumba par grīdu, un tā dziesma, manuprāt, kaut kā jau no paša sākuma likās, ka viņi tieši atbilst šai tematikai, jā. Un kaut kā vienkārši tā ir sanācis. Mums kaut kā visam laikam veitās. Citu, jā, šitam jāpastāst, tas pilnais stāsts ir, jo patiesībā ir tā, ka tātad sestdien mēs nolēmām to, ka ir... Nu, ka ļausim, lai liktenis nolēma mūsu vietā. Bija šāda dziesma, bija tāds aizmetnis jau kaut kad sen uzrakstīts. Un mēs viņu esam uzrakstījuši no sākuma par to, ka citi zēni ir citā līmenī, sapratām, nē, nu baigi lecīgi, tā nav forši teikt par sevi. Tad mēs domājam, labi, nu par visiem sasniegumiem, kas šogad ir notikuši, tāda nekonkrētība, tā kā nekas nav līdz galam, nav forši. Un tad mēs sestdien runājamies, un mēs saprotam, klau, nu, uzliekam tādā, likteņu totalizatorā likmi, mēs sakam, vai nu būs svētdien, vai nebūs. Un ja būs, tad mēs darīsim visu iespējamo, lai izdotos uztaisīt kaut ko tādu, lai izlaži džekiem būtu vēl viena maza kripatiņa klāt, ko mēs varam pielikt esot šeit.
Un tas ir arī tas, ko mēs, manuprāt, paveicām. Jā. Gulētas ir 4 stundas kolektīvi, bet mums no šodien nav basītas jāspēlē. Mēs pēc tam varēsim pēc spēles iet gulēt. tad arī atpūtīsies. Tas ir tas pozitīvais, vai ne? Taisnība. Tad sanāk, ka tajā brīdī, kad bija jau plus 15 spēlē pret Brazīliju, tajā brīdī jūs jau sapratāt un sākāt menedžēt. Un... Svētdien mēs bijām uz ierakstu. Ierakstījām visu. Pirmdien no rīta mēs sākām organizēt videoklipu. Pirmdien naktī mēs filmējām videoklipu. Vakardien visu dienu mēs montējām videoklipu. Šodien 4 no rīta. Mēs pabeidzām video. Tā spēle pret Brazīliju, tā bija tā likteņa vara, jo mēs tieši iepriekšējā vakarā sarunājām to, ka tā kā, ja mēs Nu, tas tieši tā arī bija. Ja mēs uzvaram, tad mēs vienkārši rīkojamies, un šis ir vienkārši jāaizdara mūsu Jack Lobā. Un tas ir tieši tas, ko man teiks, es katram, kurš šodien šo klausās, gribu ieteikt, atrodam veidu, kā tās 2 stundas savā dienā izbrīvēt un būt kopā. Mūs vieno tā kā, tik ļoti maz lietas, tādas, nu, kur universāli visus vieno. Un basketbols šobrīd ir viena no tām. Man liekas, tas ir jāizbaud, jo tāda mirkļa patiesībā, ja mēs paskamies 10 gadu griezumā, Viņi nav bijis tik daudz, un šogad viņi ir bijis tā kā no pārpilnības raga. Vispār sports kā tāds, man liekas, mēs esam vieni, manuprāt, no skaļākajiem un faniem. Laikam tikai mēs maz cilvēki Latvijā, bet tāpat, man liekas, Jā, rekupiens no Indonēzijas stāstīja to, ka indonēzieši domājot, ka latvieši tiekot sponsorēti valstiskā līmenī doties. Es domāju, ka mums ir jātaisa izlase, bet vienš atbāmi izlase. Fanu izlase. Jā. Un kādi būtu kriteriji, pēc kuriem mēs atlasījām? Jā, tas ar citu, par to runājot, jūs esat uztaisījuši foršu klipu, kurā parādās tāda fanu izlase, Latvijā pazīstami cilvēki. Kas bija tie kriteriji, pēc kuriem jūs tos atlasījāt? Sandi Dejus jautā. Pirmkārt, lai var pamosties. lai ierodās, jā. Un tiek, lai nav porcijām. Labi, tu labi, tad man žēlē jau palīdzēt. Nu, man liekas, nu kā, latviešu fans. Tas, Nē, mūsu tā doma bija, principā, ļoti vienkārša. Mēs zvanam pirmajam, kas ienāk prātā, un, principā, arī baigi nesortējam, kas vai šie cilvēki ir draudzīgi, vai tur ir kaut kādas saistības vai vēl kaut kas, jo tas šobrīd nav būtiski. Tas ir tieši tas, ko mēs gribējām nodemonstrēt, to, ka šis ir tas brīdis, ka mēs visi sanākam kopā un esam par vienu lietu, pat ja mēs ikdienā esam dažādos virzienos. Un tur nav jāmeklēt dziļāka jēga, vienkārši noskatieties klipu un jūs sapratīsiet to, ka tāda sajūta ir kaut kas baigi kruts. Jā, redzēt, visi arī, manuprāt, tik vienkārši arī atbildē par šo un tā kā ierodās, jā. Jo tas, man liekas, tieši tāpēc arī mēs jebkurš, mēs 20 zvani, pats. 20 atbildes, jā, un 19 ieradās. Bet visi pilnībā fano, un jūs varēsim noteikti videoklipā to redzēt, ka nu visi mēs, tas bija tiešām viens no tādiem priecīgākajiem klipiem, kāds mums ir bijis, jo, nu, tiešām, nu, Latvijas televīzijā bija jautājums, vai kāds atteica vai neieradās? Es ceru, ka jūs atbildējāt. Nē, mēs bijām pieklāk. Un gadās, es saprotu, es ļoti labi saprotu to, ka no rītēm jāpapostās. Es nesaprotu, es jau ar grūtībām ļoti mēģinu piedot šo, es nezinu, varbūt tas man ilgi vēl vilksies pakaļ. Un lai nepiedzīvot šo briesmīgo sajūtu saukt par FOMO, ja fear of missing out, šodien skatāmies spēli, lai vakarā nav tāda sajūta arī par to. Kāds ir jūsu vēstījums tiem, kuri saka, es pagaidīšu finālu. Es pagaidīšu finālu, es šodien neko vēl nepārplānošu, es nevaru. Uzzvaniet uz SVH ēteri, pajautājiet Sandai, kāda ir sajūta, ka tu esi kaut ko nokavējis svarīgi dzīvē. Tāpat jau ir cilvēki arī, kas arēnā Rīga tik godas spēles, viņi 2 minūtes pirms beigām kaut kur skrien jau iet prom, negrib tajās rindās stāvēt. Es varbūt pateikšu kaut kā nevajag citādāk to, ka man bija diezgan daudz sarunas pēdējo pāris nedēļu laikā kopš šo čempionātu, kur cilvēki saka pats, bet es nezinu, vai teksts tiešai skaitās. Skaitās. Protams, skaitās. Kamēr mēs esam saslēgušies visi un mēs sakojam līdzi kaut vai mentāli, tas nav obligāti par sēdēšanu pie televizoru un būšanu izlases kraklā un aliņu rokā. Tas nav par alu, jā. Tas ir svarīgi. Tas nav par alu un tas ir vienkārši par to, ka mēs visi sakojam. Un man liekas, ka ja mēs varam komentēt līdzi. No kādām savām pieredzēm, tad tieši parādīt to, ka mājās cilvēkiem ir ļoti svarīgi tas, ko tu dari, ir ļoti labs motivators. Jā. Bet vēl arī tas ilgtermiņš ir arī vēl cits jautājums, jo šobrīd ir ļoti viegli atbalstīt un svinēt, bet arī, ko ir izteikšies daži hokejisti pēc bronzas, ne visi tik pie tiem līgumiem superīgajiem. Un tas sabiedrības atbalsts jau arī, nu kā, nu mēs ritīgā eforijā, wā, bet viņš jau arī. Un tādēļ šodien ir viens vēlējums, lai visiem rītdien ir mežonīgs galvas sāpes no tā, cik ilgi mēs šodien svinēsim. Jā, draugi, nu forši, skatāmies klipu internetu plašumos un televīzijās gan jau, ko ir pastrādājis. Ceļa vārdi, varbūt Roberta kaut kādi.
Ceļvārdi. O, es domāju, ka tu... Vajag pirmās rindiņas vajag no dziesmas. Tā tie ir labi ceļvārdi. Aiziet, jā. Metam, iekšā, metam, iekšā, metam, iekšā, gan uz laukuma, gan ekrāna priekšā. Jā, tas bija arī jūsu ceļkāja. Cits zēn bija cēmos, paldies, draugi, cits līmenis, tiek nodots jūsu baudījumam, vērtējumam, un tiešām jau 11.45 esam visi vienoti un jūtam līdzi. Iekšā, metam, metam, iekšā, metam, metam, iekšā, gan uz laukuma, gan ekrāna priekšā. Jauns un perspektīvs, griestos potenciāls, nomētās papērī metru, tā kā vērtām brālis. Wow! Jauna diena, jauns hits, Latvijas mēroga mini bet spits, mūzika slapu smagāk nekā Will Smiths, internetā metams viešāk nekā Big Tits. Ir jāmāk strādāt un ir jāmāk atpūsties, bet mani nekas cits tā neuzvēl kā tava skepse. Tu domā, ka es nevaru? Mēr pirmo reizi ar pīpi. Jumta par tur manu alīnu un uzrunā par kungu Nemācis senčas sistīs vai porziņģi spēlēt bumbu Jo tas ir cits līmenis, tas ir cits līmenis Ne pirmo reizi ar pīpi uz jumta par tur manu alīnu un uzrunā par kungu Nemācis senčas sistīs vai porziņģi spēlēt bumbu Jo tas ir cits līmenis, tas ir cits līmenis Viss labi, viss stīgā, vai tu reizi Sekotāji bāzi ir tīklā, bet tu vari viņiem sekot arī dzīvajā Puikšoj, tas ir cits līmenis, medaļ spļauj Tas ir cits līmenis, jaunā baudz Tas ir cits līmenis, tā nav veiksme, tas ir cits līmenis Nevien uz Eiropas, bet arī uz pasaules fona Mūsu zeme Latvija ir līmenī